Pēc dramatiskajiem notikumiem Imantā, kad 17 gadu vecs Rīgas mākslas un mediju tehniku audzēknis, iespējams greizsirdības vadīts, skolā sadūra savu vienaudzi, spriedz tikai pieaugusi. Pretēji policijas lūgumam piemērot apcietinājumu, tiesa lēmusi aizturēto atbrīvot. Viņš arī atgriezies tehnikumā. Tas raisa bažas pārējos audzēkņos un vecākos. Tehnikuma direktors komentēt notikušo atsakās, vienīgi apstiprina faktu, ka jaunietis atkal mācās. Valsts bērnu tiesību aizsardzības inspekcijā uzsver, ka jebkuram bērnam ir tiesības atrasties drošā vidē, un jau pats uzbrukums liecina, ka šīs tiesības ir pārkāptas. Un turpināja Kīnca. Incidents notika pēc stundām, kad viens no audzēkņiem uzvilcis masku, uzbruka un ar nazi vairākas reizes sadūra 16 gadus vecu skolnieku, kurš sēdēja kopā ar kādu meiteni. Visticamāk, uzbrukuma iemesls bija greizsirdība. Cietušais aizvests uz slimnīcu. Policijai nebija šaubu, ka pēc aizturēšanas vainīgais jāpatur apcietinājumā. Policija prasīja tiesai piemērot vienu no drošības līdzekļiem, tas ir pats smagākais apcietinājumu, bet tiesa, diemžēl, mums atteica. Motivējot savu lēmumu, protams, jā, un līdz ar to minētam puisim tika krimināla procesa ietvaros piemērots cits drošības līdzeklis, kas nav saistīts ar brīvības atņemšanu. Tā ir uz doto brīdi policijas uzraudzība. Tiesas motīvus policija atsakās atklāt, jo abi iesaistītie ir nepilngadīgi. Lieta sensitīva. Taču izmeklētājs īpaši lūdz skolai nodrošināt to, ka dūrējs un cietušie nesatiekas. Viņam ir uzlikti konkrēti ierobežojumi, tai skaitā arī kontaktēties ar cietušo un citām personām, kas figurē krimināla procesā. Ja? Skola par šo drošības līdzekli ir informēta. Un, teiksim, tā no izmeklētāja puses bija lūgums, pēc iespējas, teiksim, vai kaut kā viņus censties nodalīt. Ja? Tīri to, kad aizliegt viņam apmeklēt skolu, policijai šādas tiesības nav. Mēs nevaram nolikt 24 stundas policistu izglītības iestādē, ja? Bet visādā ziņā administrācija ir brīdināta. Ja gadījumā kas vai ko vai kā, vienmēr var droši zvanīt un nekavējoties tik nosūtīt ekipāžu. Kā skolas direktors plāno nodrošināt skolēnu drošību, uzzināt nevaram. Gvido Zilūzis, Rīgas mākslas un mediju tehnikuma direktors, uz žurnālistu jautājumiem atbild tikai ar strupu īziņu, kurā apstiprina, ka aizturētais atkal mācās. Jā, fakts tāds ir. Par visu pārējo lūgums vērsties policijā. Notikušais zināms arī Valsts bērnu tiesība aizsardzības inspekcijā. Izprotot arī vecāku bažas par savu bērnu drošību, es tomēr aicinātu vērst uzmanību tam, ka šādu lēmumu pieņēma tiesa. Mums arī nav zināmi izmeklēšanas kaut kādas nianses, izmeklēšanas aspekti. Tajā pat laikā jau pats fakts, ka skolā noticis uzbrukums ar nazi, liecina, ka ir pārkāptas bērnu un jauniešu tiesības uz drošu vidi. Protams, ka jebkuram bērnam ir tiesības atrasties drošā vidē un būt pasargātam no jebkādas vardarbības. Pats fakts, ka skolā ir noticis tik šausminošs vardarbības fakts, liek domāt par to, ka gan par vispār par pusaudžu tādu emocionālo stabilitāti, arī situācijā, kur rodas pirmās jūtas, pirmās simpātijas, kā tikt ar to galā un ikvienam vecākam tam vajadzētu pievērst uzmanību. Bet attiecībā uz skolu mēs esam runājuši arī ar izglītības kvalitātes valsts dienestu par to, ka mēs arī rīkosim starpinstitūciju sanāksmi, lai saprastu kādu tādu psiholoģisku atbalstu vai tīri praktisku atbalstu varbūt vajadzētu gan skolas personālam, gan varbūt skolas skolēniem un izsvērtu arī to, ka varbūt kāda palīdzība ir vajadzīga kādam no iesaistītajiem. Vairāki skolēnu vecāki, kuri vēlējās palikt anonīmi, Latvijas televīzijai pauda bažas par savu bērnu drošību šajā tehnikumā. Aija Kīnca, Gaļina Saladoņika, Krišāns Leits, Latvijas televīzija.